Lai dabūtu laukā bildes no sava Google mākoņa, jeb Google fotos vai Google fotoattēla, mēs izmantosim datoru. Arī telefonā ir Google fotāla aplikācija, bet, ja tu paskatītos, kādas bildes ir skatoties caur telefonu un kādas bildes tev parādās skatoties caur datoru Google fotoattēlos, ļoti iespējams, ka tev tur situācija atšķirtos. Un tādēļ vislabāk saprast, kas ir iekšā tavā Google mākonī, ir atverot Google fotoattēlus datorā. Ja tu izmanto Chroma pārlūku, tad šeit augšpusītē ir šāda 9 punktiņu tāda izvēle Google lietotnes, tad ver vaļā šo un atrodi šeit fotoattēlus. Ja tev nav Chroma pārlūks un tādu tu neredzi, tad ieraksti meklētājā fotos.google.com. Un pirmais, ko mēs izdarīsim pirms dabūt bildes laukā no Google mākoņa, ir iztīrīt atkritni, jeb bin, jo pretējā gadījumā, ja atkritne nebūs iztīrīta, visus izdzēstos failus, kas joprojām ir saglabāti šajā atkritnē, tu dabūsi arī no Google vēl atpakaļ. Tāpēc spiežam pogu iztukšot atkritni, jeb empty bin, iztukšojam, un tad tālāk varam pieprasīt Google'am savas fotogrāfijas. Un to mēs darām, ejot uz iestatījumiem, šis zobretiņš, un brauc bišķiņ zemāk līdz datu eksportēšanai, jeb export your data. Un nospied šeit to knabīti uz leju. Tālāk izvēlnīta backup vai dublēt. Vēl viens variants, ka tu interneta pārlūkā vienkārši ieraksti takeout.google.com un arī dabūsi šo pašu logu. Šī vieta saucās Google arhivators, jeb Google Takeout, un tā ir vieta, no kurienes tu vari dabūt visus savus datus, kas saglabāti Google. Ja tev šeit parādās vairākas izvēles, ne tikai Google fotos vai jeb Google fotoattēlu, bet daudz kas cits, tu vari nospiest pogu deselect all, jeb noņemt visu atlasi, un tad iezīmē atlasi tikai priekš Google fotoattēliem. Tad spiežam tālāk turpināt. Un šeit pie gala mērķa jāizvēlas, lai tiktu nosūtīta lejupielādes saite pa e-pastu. Tālāk ir pie frequency, jeb pie biežuma eksportēt vienreiz. Šeit pie faila lieluma es tev iesaku izvēlēties 4 vai 10 gigabaitus, atkarībā cik tev pilns ir mākonis. Es paņemšu 10 gigabaitus. Un tālāk create export, jeb izveidot eksportēšanas datus. Un tas arī viss. Google parāda, kad viņi uztaisīs kopiju visiem taviem Google fotoattēliem. Šis process var aizņemt ilgu laiku, iespējams stundas vai dienas, un tad tu saņemsi e-pastu, kad šie dati būs sagatavoti. Nākošo video skaties par to, kad jau e-pasts būs saņemts, ko darīt tālāk.